Latvija ir pirmajā vietā Eiropā noslīkušo skaita ziņā, un tas nemainās jau gadiem. Turklāt Covid laikā daudz vieta apstājušās peldēt prasmes nodarbības. Un tādēļ šodien tikās glābēji, treneri, skolotāji, lai kopā domātu, ko vēl var darīt, lai noslīkušo mūsu valstī būtu mazāk. Turpināja Kīnce. Diskusiju par drošu peldēšanu vada Zane Gemze, biedrības peldēt droši dibinātāja un vadītāja. Viņai šis ir ļoti privāts stāsts, jo viņa redzēja, kā noslīkst brālis. 3 gadu vecumā es redzēju, kā tas notika, man nāca priekšā. Un tas tiešām bija mirklis, un lai arī man vecāki centās pirmkārt viņu atrast, jā, bija jūra, tas neizdevās, viņu atrast tikai pēc 3 minūtēm, kad jau vairs nevarēja uzsākt atdzīvināšanu. Jā, tā kā tas ir personīgs stāsts, un es domāju, tieši tādēļ es esmu šeit. Cīnīties, lai nemirst citi, jo tas zaudējums viņš jau nekur nepaliek, viņš ir mūžam manī, lai gan es biju pavisam maziņa, tad jā, šīs sāpes un sēras ir joprojām, viņas ir klātesošas. Viņa secina, ka katra iestāde savu pilnvaru robežās kaut ko dara, bet rezultāta nav. Jo noslīkušo skaits Latvijā ir nemainīgs. No 120-130 cilvēkiem gadā līdz 100 pērn, kas ir pirmais gads, kad statistika mazinās. Tas ir tas, kas satrauc mūsu kā biedrību. Mēs zaudējam pārāk daudz bērnu. Mēs skaidri zinām slīdzēju profilu. Tie ir vīrieši vecumā no tādiem 35 līdz 60 gadiem. Un jā, nu sāpīgi tas, ka mēs neko nedarām, lai to novērstu. Piemēram, Covid laikā, kad bija slēgti baseini, pilnībā apstājās arī otrklasnieku peldēt apmācības programma. Daži diskusijas dalībnieki tikai šodien uzzināja, ka simtiem bērnu tā arī nav apmācīti. Jā, tā ir problēma. Šeit ir jāiesaistās pašvaldībai. Ir ļoti daudz labas pašvaldības, kas atrod dažādus iespējas, līdzekļus, lai savus bērnus aizvestu pat uz blakus pilsētu apgūt peldēt apmācību. Tāpat laikā Rīgā, Covid laikā, ir izauguši bērni, kur nav iemācījušies. Jā, bet šeit bija arī šīs te prasības. Pie tā apaļā galda mēs arī sapratām, ka katra institūcija savas kompetences ietvaros kaut ko dara, bet nav šī te vienotā kaut kāda, nezinu, kopējā apvienošanās spēkiem un kopējā virzība uz to, lai mazāk noslīktu cilvēkus. Ja mēs skatāmies no Rīgas pašvaldības policijas prizmas, tad mūsu novērojums ir tāds, kad ir zema izpratne par drošību, vecāki faktiski nepienācīgi pieskata savus bērnus. Tāpēc glābēji noteikti iesaka peldēt oficiālā peldvietā, kur ir glābēji un bojas. Bet tikpat būtiski ir lietot glābšanas vēstes, pārvietojoties ar laivām vai jahtām. Kaut vai ar ūdens motocikli, ka brauc, neviens neiedomājās, manuprāt, neuzvilkt vēsti. Jo tanī brīdī, kad motociklis aizbrauc un tu paliec ar striķītu rokā, tad ir tā vēste ļoti būtiska. Tāpēc arī laiva varētu būt tas pats. Ja tu iekrīt nezināmā vietā, vēste būs tā, kas tev paturēs virs tā ūdens. Ūdens upēs un ezeros turpina iesilt. Rīgā peldsezona oficiāli atklās otrdien. Aikīns Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.